Čau, Armand. Ko tu tur ņemies pa to Poliju? Sliktas ziņas. Čempionāts ir pārcelts. Tā kā lec mašīnā, brauc mājās. Būs mums vēl laiks trenēties 1 gadu un brauksim uz čempionātu nākošu gadu. Jedna noc, a w życiu jakby piękniej. Byłem z nią parę chwil, było tak namiętnie. A teraz jestem tu, ludzi tłum, a myśli takie dziwne. Nie wiem, czy sam tego chcę, lecz nikt tu nie jest winny. Myślę, że nie stało się nic. Już jakiś widziałem ją, znowu była z innym. Krzyczał coś, szarpał ją. Čau! Vitai! Esmu bijis izlūkos uz Polijas ezeru, uz nenotikušo pasaules čempionātu. Šodien parunāsim par izlasi, par sportu un par vispārējo. Un kā tikt Latvijas izlasē? Situācija tāda, kad mums vajadzēja šajā sastāvā startēt Polijā pasaules čempionātā. Bet ar visiem vīrusiem un aizliegumiem, kā mums ir šogad, tas čempionāts nav noticis. Līdz ar to mēs esam šajā te laivā, parunāsim par to, kā startēt sacensībās, kā gatavoties treniņiem, un visāds nianses un brīvā režīmā pacepēsim. Šie te vīri, Valteri, kā mēs viņus saucam, ir mūsu, var teikt, sīvākie konkurenti Latvijas čempionātā. Bet šodien mēs esam vienā laivā, ja mēs esam viena komanda. Tālāk es vārdu došu pārējiem. Skatīsimies, esam akšķerējuši 2 mēnešus, iebraucām Lielupē, Jelgavu. Brauksim vienkārši. 2 mēneši nav makšķers, varētu to neteikt. Cilvēki domā, ka jūs... Jā, baigi esam. Jā, nu... Nē, nu pagaidiet, jūs Forels ķerāt. Forels Valters viens pats ķēra. Tā vienkārši pamēģināsim, jā, pabraukāsim. Kurš Valters ķēra? Jā. Kaut kā tā. Asaru līda. Mēģināsim ar asaru laikam, jā? Noteikti, jā, par cik mēs tā kā spiežam uz to sporta tēmu, protams, ka sportā ir pamatā ir asari, ir līdaks un tādā standarta izmērā, cilvēcīgajā. Ja. Uz trofejām, nu tad ir trofeja varbūt sacensības, bet parastajās sacensībās mēs spiežam vairāk uz skaitu un kā viņu piemānīt. Un es domāju, ka to mēs arī varētu parādīt. Šobrīd ir ārā, jau ir kaut kādi 3,5 grādi, bija no rīta.
ir augsts un, nu, ziema jau ir. Tā maziņš veikaliņš var nopirkt kaut ko. Jā, tas bija visādās krāsās viss. Nē, nu tā, jūs jau neskatieties, jo šitie nav ritīgi, jā. Tie ir, nu, tādi. Pēc tam jūs nopirksiet tādus un teiksiet, kad nekas neķerās. Nu, tā ir. Tas ir ēdamās? Nē, tās taču nav ēdamās. Nav tās ēdamās. Tagad mēs varam redzēt ārprāts slepenos mānekļus. Vai ne? Es domāju, ka tagad visi to redz un viņiem visiem vajadzēs tādus. Nu, diez vai. Kāpēc tev tik daudz ir? Tā lai ir, no kā izvēlēties. Zini kā, man liekas, kad vajag. Šitas ir labs. Noteikti. Ui, šitas ir labs, nu es zinu. Cerams, kad Latvijas čempioni kādas noslēpumu arī pastāstīs. Jā, nu pastāstīsiet. Nu, noteikti. Uz ko tu ķert? Ja viss domā, kad ir, nu, uz ko? Vai nav gadījumā tā, ka svarīgi ir kā? Nu, man liekas, ka svarīgākais ir tieši kā. Kā pasniegt, ja to mānekli, nevis uz konkrētu mānekli. Tā man liekas. Protams, ka tiem mānekļiem ir nozīme arī, bet man liekas, ka lielāka nozīme ir tam, kā tu viņu pasniedz. Tieši tā spēlīte un vismaz Asarim un Līdekai. Jā. Noteikti, ka tā ir. Un kā tev liekas šobrīd, tagad ir augsts gada laiks, decembris, kā vajadzētu? Pamēģināsim, nav ideja. Noteikti, ka vajag kaut kā. Kaut kā varbūt nebaigi agresīvi noteikti. Varbūt, ka vajag arī atvadu. Varbūt, ka var arī uz atvadu, jā, bet to mēs procesu laikā pārbaudīsim, kā vajag. Labi, pamēģinām. Kas par aptopies? Mēs esam pret viņiem. Kāpēc? Kāpēc? Mums vajag izdomāt kaut kādu sacensību tomēr. Ar pietupieniem? Mēs esam sportisti, mums jābūt kaut kādai sacensībai. Uz lielāko asaru tad. Viss cerības, vai uz lielāko zivi. Nav atsaucības. Uz lielāko asarīti? Maza neāns jānoķer pirms pirmā ir. Nu labi, ok, uz pirmo zivi. Tas, kurš pirmais noķer zivi, tas pusstundu vada raidījumu Copas garšu. Kam ir iespēja vadīt Copas garšu? Nē, tas, kurš pirmais noķer, ir jāizstāsta makšķerēšanas noslēpums, savs profesionālais, kur viņš nevienam nestāstītu. Bet tagad būs jāizstāsta. Mums sākās tā, ka mēs bijām kaut kādā kopējā copē ar Grabovski un Edgaru Toni Zviedrijā. Un tad braucot atpakaļ uz Prāmja, viņš saka, muška, pamēģinām. Ne jau tur kaut kādu mērķi jau uzreiz, vienkārši, pamēģinām vienā posmā nostartēt. Un principā viņš arī bija, jā, tas, kas pierunāja, un tā arī sākās. Un tad pirmajā reizē mēs iebraucām, tas bija Ķīšezers. Es biju pirmo reizi mūžā Ķīšezerā, un mēs palikām ar Edžiņu 8. vietā. Tā kā pirmajā desmitniekā starp tā laika tiem visiem likās, tur jau, kad var, nekas jau nav, nekāda pārcilvēka, viņi nav tādi paši makšķernieki un visi jau. Un braucām, un tad kaut kā aizgāja. Loģiski, tas nākošais jau bija tas mērķis, kad tikt uz to pasaules čempionu. Un īstenībā salīdzinoši ātri arī tas izdevās. Ka mēs 3. gadā aizbraucām jau. Un Īrijā. Tas bija 16. gads. Mēs bijām, jā, ar Strīma komandu, ar Konstantīnu un tiem.
Un loģiski, tad bija mērķis tikai aizbraukt. Aizbraukt un uz to pasaules čempionu neiekrist kaunā, kā tur jo likās jau, ka tur jau pretī, tie jau tur būs cita līmeņa makšķernieki. Un aizbraucām tur un sapratām, ka tur pilnīgi reāli cīnīties pa uzvaru. Tagad ir nākošais mērķis atkal braukt, nevis tikt tas pasaules čempionu, bet uzvarēt pasaules čempionu. Īsumā ir šobrīd mums Latvijas spinningošanā ir reitings, kurš veidojās pēc pēdējiem 3 gadiem. Un tur tiek ņemta vērā individuālās ekipāžas punkti un arī kāds koeficients arī komandā. Jo pasaules čempionātā bez komandas tur vispār tas nav nekas. Tur var būt pats dievs, bet bez komandas nekas nav. Un tad šis reitings veido var teikt, izlasi. Es uzskatu, ka tas ir ļoti labs veids, kā arī noteikti, jo tomēr tu vienu gadu var nostartēt labi, otru gadu sliktāk. Bet, ja tu esi stabils, tad arī tu esi tajā tabulas augšgalā. Mēs jau smējamies, mēs ar Kasparu esam Excel čempioni. Bet tā sanāk, jā, un tad, jo tā stabilitāte sportā jau ir tas, kas ir vajadzīgs. Ik pa laikam, kāds saka, makšķerēšana sports ir tā kā veiksme. Cik ir veiksme tā kā, makšķerēšana? Makšķerēšana sports ir veiksme. Un pirmais jau ir, kas tagad man tā baigi nav aizgājis Latvijas čempionātā. Tas, ka jānoņem āķi vienkārši makšķerējot, treniņā. Un tad jau arī daudz, lielākā daļa trenējās kā piebrauc, uzmet, noķer to līdeciņu, noķer vienu, otru un aizbrauc projām. Saprot, ka tur tā līdeka ir. Bet patiesībā jau to gada, to rezultātu, to beigu rezultātu, izšķir jau tās pāris zivis. Vienmēr ir tā, ka tās 2 zivis, ja tu viņas nebūtu tur noķēris, tad tas arī, es domāju, ka dod to, ka tu vienkārši piebrauc, saproti, kur tā ziltiņa ir, un piebrauc jau sacensībās un vienkārši viņu noķer. Noķer to, ko neesi noķēris tanī treniņā. Vairāk varētu teikt, ka tā veiksme ir nevis tieši pašā tanī sacensību procesā, bet tā veiksme ir, vai tev būs skots vai nebūs skots. Vai tu to zivi paņems vai nepaņems. Ja tu esi 2 nedēļas notrenējies vai nedēļu, tu jau zini, tu jau brauc uz vietu, kur tās zivs ir. Tev veiksmi nevajag vairāk, tu brauc uz reāli turieni, kur viņi ir. Un tad tā veiksme strādā tev pa labu vai pa sliktu tanī brīdī, kad tu viņu ķer, vai tu viņu dabon ārā, vai tu viņu nedabon ārā. Jautājums, vai viņi ņem vispār tajā brīdī? Nē, to jau tu saproti treniņu. Tas ir jāsaprot, jā. Kur viņi ņem. Jo iebraucot jau sacensībās iekšā, tev jau jābūt pārliecinātam. Jādabon ir tā sajūta, ka tu esi pārliecināts, ka tu aizbrauks un noķers. Nevis kā var būt noķers, bet ka noķers. Un to var perfekti izdarīt tādā momentā, kad tu esi noņēmis āķis un vienkārši tu zini, ka tu viņu tur dzīvo. Un ka tā zivs tur ir. Un pa lielam arī var saprast, cik daudz viņi tur ir, kad tu viņu apstrādā. Jā, jo problēma, tā kā arī daudziem ir, ko es ir dzirdēts, un arī kādreiz mums tā bija, ka tu baigi saķērā, baigi labi, jā, un tad mums liekas, esam tēmā, ka mēs, tā kā tajā sacensību dienā tā kā replicēsim tieši to pašu rezultātu. Tas ir tā kā fundamentāli nepareizs viedoklis. Tu nevar viņu replicēt, jo viņš ir vienreiz noticis. Tev ir jādara tā kā drusku kaut kas savādāks, un ja tu treniņos mauc ar bez āķiem, tad mēs jau Kasparu arī esam tā darījuši, arī Daugavā, tur mums ir izlīduši no situācijas, un es uzskatu, ka arī dabūjuši tās uzvaras zivis, tikai tāpēc, ka viņas nav līdz galam sadurstītas. Bet aizbraucot uz Somiju, kur mēs šogad arī bijām, tur neviens līdeks, neviens neķer ar āķiem. Jo viņi arī konkrēti, teiksim, ir tas starts, un viņi brauc, tur tās līdeks nav tādos izteiktos pūžņos. Tur varbūt ir viena tur, un tad ir starts, un viss tās laivas aizbrauc jau konkrēti pie tās savas ziltiņas. Kur viņi ir, kur viņu 2, 3 uzmet un brauc uz nākošo tā vietu. Jūs pa pulti necīnaties nekad? Mums tā visa tēma saskan dēļ tā, kad Valters ir ar pieredzi. Man tā pieredze praktiski nav. Un es bez pieredzes nevaru vadīt. Tā vienkārši ir. Viņam ir tā pieredze un viņš ir tas komandas kapteinis, teiksim tā.
Tu esi tas students. Es esmu students, es jau, Klausies, bet katrs students reiz absolvē. Tieši tā, kad es absolvēšu, tad viņš man to arī pateiks. Jā. Mēs ar Kasparu laikam sanāk, ka mums ir savādāk tā ķīmija. Mēs it kā abi esam absolvējuši savā prātā kaut ko, jā, un tad mums vairāk notiek tā savstarpējā kaut kāda cīņa, bet tādā ziņā, kad teorija cīņa un tad pierādīšana praksē sanāk, ka mēs visu laiku ejam klajā ar savām kaut kādām domām, un bieži vien ir bijis tā, ka es neticu kaut kādām Kaspara idejām, vai viņš netic manām, bet tad mēs mēģinām viņus tā kā īstenot, un caur to reizēm arī tas nostrādā, ka tā kā mēs viens otru tur pabīdi, nav tā, ka mēs... Pirmā zilzi. Labi uzblēja. Labi, jā. Es nezinu, kas tas bijis? Tas bija līdek, jā? Nē, man tā liekas, ka tā. Varbūt, ka smuks asaras bija. Jā. Kas tur ir? Zivju nav, jā. Tad parādi vismaz. Jau, tu pirmā zivju. Minējām. Jā, varēs stāstīt visiem noslēgumiem. Tagad es jau izstāstīju. Nē, tagad tev būs jāstāst. Šitā nav mērā. Kas tur? Paga. Pirmā zivs parādi cilvēku. Es teikšu tā, lai būtu visam godīgi. Tu negribētu stāstīt tev par vodku, tagad tev viņu būs jāstāst. Nē, veči, mēs esam izstāstījuši jau pa daudz, ko mēs varam stāstīt. Griezam ārā, bet nebija zivs. Redz, kur ir tīri, lai vizuāli saprastu. Tas nav konkrēti par šo vietu, bet vispār, ja jūs pēc dziļuma kārtas redzat, principā iet līdzena gultne. Un tad pēc dziļuma kārtas te var redzēt tādas izbīdījums. Un upēs šādi te radziņi ir ļoti vērtīgi. Tur var būt gan līdeks, gan asari. Un tad šobrīd mēs pie tāda radziņa arī stāvam, arī iepriekšējās vietās. Kā, ja jums ir dziļuma kārta, tad jūs skatāties tādas anomālijas un sevišķi, ja jūs redzat, tad tur var stāties. Parasti ir tie jautājumi, kā stāties. Mēs stāvam, kur te ir 6 metri, un tur augšā te kaut 3 metri. Tāds raziņš vasarā te noteikti veģetācija. Un ehalotā mēs redzējām kaut kādas zivis, te par to redzēja kaut kas te staigās āno. Tad tā nevar redzēt. Tur reka, tādi, jā. Nē, tas jau ir uz līdeka. Ko tu tur raksti? Nē, šitas ir uz līdeka, vecīt. Ko es sāku tos? Tu domā, ka es mānos? Skaties. Skaties, es arī tev parādīšu. Tūlīt viss būs skaidrs tev. Es neko to neatceros. Rekur ir darba kastes. Tas nav pieauguma lielā un mazā. Jā, rekur ir darba kaste. Rekur oranžais katrā darba kastītē gur iekšā. Šitas, protams, šitas ir aizliegts. Jā, tas jau mums ir nedrīkst vispār rādīt. Labi, ir jāmāk noķert. Kā mēs ķeram? Kā tā ir animācija? Nē, to mēs nevaram pat, to mēs neteiksim. To vēl šādu neteikt. Es zinu, ka tu gribi pateikt, bet noslēpums paliek atvērt. Mums parādīt. Nē, viņš kaut kāds noslēpums, kaut ko jāatstāj. Jā, noslēpums tur ir, katrā ziņā. Protams, tas arī ir. Bet to jau arī īstenībā kāds jau var pamēģināt un paprovēt. Burtniekā īstenībā var arī atklāt tādu maziņu. Mēs esam... ar Aldi un arī ar Robi, kas noķērši tās 20 līdekas tur. Un tur viens ir tas māneklīts, un otrs arī bija tas, kad, kā mēs arī pasniedzām, to māneklīti. Viņu nevis, loģiski var arī noķert ar džigāķi, bet mēs viņu likām doņiku, āķi ar fredzāļu atsperītēm, un to svaru ir tās adatiņas, kas ir tās svina tādas. Un izlīdzsvaro viņu, lai viņa negrimst šitā pauzē, bet lai viņa pauzē planē šitā zemē. Un tad ir tā apakšā, kad ir tā jaunā lēpene, taisnībā visur strādā. Visās vietās, kad aug jaunā lēpene, kur ir apakšā. Un lai tas māneklis tutina, un, teiksim, tādā pauzē, lai viņš grimst un noguļās uz tās lēpenes, nevis iedurās tādā lēpenē un savāc uzreiz to jauno lēpeni vai ko, bet lai viņi noguļās uz viņu. Un tad tu atkal pavelc un atkal pauzē, vienkārši tā kā džigo lēnām, un atkal, lai viņi noguļās uz tās lēpenes, lai viņš šitā
Grims tā kā nomira, pēkšņi izbeidzās dzīvība viņai. Bet iedomājies, jā, un īstenībā. tā ir tā burtnieka arī kā atslēdziņa patiesībā, kur nu, kā var noķert 20 līdzekļus. 3 grami un mazā varuniņa. Kaut ko švakri ņem, kaut ko. Visi malā. Negribu viņš nāk labi. Visi mūkam. Kur, tur, jā? Jā. Nē, jau vecīt. Tur. Nē, tur. Zīves tur ir, bet viņus vajag paņemt. Jā, nu kas ir, ka nāc vēl čara, tu noķer. Es nevaru viņu noķert. Kas ir? Jakaidi. Uzspieda, normāli uzspieda. Nav tās maziņas. Jā, rastē iekšā, Johai, es ietu no priekšu. Latvijas izlase var viņus noķert vai nevar? No reku, lai iet meistars. Meistars? Lūdzu, reku. Jā, meistaram pīpa zolā. Jā, līdzi. Ir, labi. Normāli. Jā, uka mērā. Jū. Saltā, ne? Smuku līdzi tev. Iet tev laivā. Kaut kāds 54? Domā? Tā ir mēra domā? Kaut 46? Jā, es jau tās pieredzu pie tiem zemēriem. Maču ziltiņu. Vecīgs, jau godīgi no Jā, nu būs 57. Kur ir 57? Taļaņēki ir pareizums? Jā. Foršu ziltiņu, nu. Maču ziltiņu. Tā kā na karkala. Un šis iemet, un es domāju, ka tur līdeka uzlīdz, bet nu zivs kaut kā. Es pa pirmajā brīdī domāju, man aizķērās, es arī man bija baidi. Mēs tagad pamēģināsim pilsētā, tepatās, kur mēs ķērām pavasarī. Tagad paķersim no laivas. Varbūt kāds asrit būs. Jābūt. Principā šogad bija doma braukt uz Poliju, apskatīties to ūdens tilpni, bet Covid dēļ mēs neaizbraucām. Bet bišķi papētījām ūdens tilpni. Ūdens tilpni ir principā mākslīgs cilvēku uzpludinājums, kas ir veidots uz upes, kur abos galos ir dambis. Un caurmērā upe ir kaut kā 9 metri dziļi, tur no 6 līdz 9 metri, un ir liels arī plato teritorija, kur 2-3 metri dziļuma. Vasaras laikā tā ir tā kā tuvākā lielā ūdens tilpa no Varšavas, tad tur ir ļoti daudz atpūtnieki. Un izstās tā kā vecāķos pie 30 grādiem, tā apmēram, cik mēs uzzinājām. Un vēl interesants fakts, ka vietējie neīpaši brauc uz turienes opēt, tā nav tā kā galīgi nav pirmā izvēle. Tas nozīmē, ka tur droši vien ar zivīm nav īpaši labi. Kad pavasarī jūs organizējāt tos H2H treniņus, jums bija viesis no Polijas. Bija viesis no Polijas. Un tu atceries, ko viņš teica par to Polijas ezeru? Neatceros. Nu, lūdzu to daņu ieķi. Jā, nu, to viņš teica, bet viņš arī teica to, ka viņš atbrauks mums palīdzēs. Viņš mums parādīs to vietu. Tas, vai viņš palīdzēs, tas ir jautājums, bet atbraukt uz turien viņš ar mums atbrauks, jo mēs viņu uzņēmām pie sevīm. Draudzība radās un viss, un viņš palīdzēs mums atkal Polijā. Cerams, ka tā būs, jā, bet vietējie saka, ka viņi tur nelabprāt copē. Tas nozīmē, ka kā jau vienmēr sporta copē ir kaut kādas mazas tur zivis, tāds grūti noķerams. Bet svarīgi jau ir tā pasaules čempionātā tā infrastruktūra, vai būtu visiem, kur dzīvot, laivas, kur un tāpēc jau arī tādas ūdens ciltnes izvēlās, nevis kaut kādas tur varbūt pašzīvīgākās. Tāda situācija, tāpēc mums ir visādi mazi pretīgi māneklīši, kuriem tur mēģina kaut kas noķert. Maigs, mazas rociņas, kas nav. Tas ir Stanģens tilts jau? Es tieši domāju, vai mēs brauksim uz tiltam.
ir kaut kas, uz ko tu trenējies. Reāli, ja tu taisi rezultātu uz līdaku, tad tu līdaku nedrīkst ķert ar āķiem. Un viss. Viņi taču ir ļoti daudz, ne tikai viena ekipāža, ir ļoti daudz, kas treniņos saka, ka viņi visu saprot, viņi ir tēmā, bet viņi izsit savas vietas ārā. Makšķerē jau visi, visi jau ir baigi, visi ir makšķernieki, visiem ir sava pieredze. Un tā pieredze jau baigā. Vismaz tiem cilvēkiem, kas, es domāju, piedalās Latvijas čempionā, jau ir liela makšķerēšanas pieredze. Bet visi jau ir tādā stratēģijā, kā tu izpildies, es domāju. Es teikšu, pat tas ir pats galvenais, lēmumu pieņemšana, vispār kā pieņemt lēmumus, izejot no savām tas, ko tu esi satrenēji. Jā. Protams, ka katra ūdenstilpa savādāk, katra diena pat ir savādāka. Jā, tas ir arī tas, uz ko es velku. Es laikam manuprāt, tā uzvara noteikti galvā šeit. Uzvaru nosaka tavi lēmumi tajā brīdī. Un jo tev lēmumi tev būs pareizāki, jo tev lielāka iespēja ir to veiksmi nopelnīt. To tāds teiciens, ka veiksme, protams, ir veiksme, bet veiksmi jānopelna. Tad noliec pareizi. Es domāju, iemet. Jā. Oho. Valsts iekšā. Trāpīs? Jā. Īstenībā tā pavisam globāli ņemot, ko mēs reāli, kas ir mūsu pretinieks? Mums ir tātad jānoķer, pieņemsim, 20 zivs vai 5 zivs, nav svarīgi. Bet mums ir tikai viens pretinieks, kas neļauj to vai sarežģīja šo situāciju, un tas ir laiks. Jo mēs varam 20 zivs noķert tur nedēļas laikā vai tur, nezinu, no rīta vai vakarā, visu dienu. Bet mums tātad ir ierobežots laiks. Un tāpēc tas ir tas pats svarīgākais tajā ierobežotajā laikā izdarīt pareizo lēmumu. Tātad viens māneklis, ar kuru iet iekšā. Ja būtu vienīgais māneklis. Šitais izmērs noteikti. Kas tas ir? Šitas? Jā, balts. Bet, protams. Jā, balts baidbrīz vēzis. Un uz to es domāju, ka var noķert jebkuru zivi. Līdaku, asari arī un zandartu arī. Jā. Dažādos gramos, es domāju, ka mierīgi ar šo var iet iekšā, neko nevajag vairāk. Noteikti viņas vajag vairākas tikai, jo redz, kāda viņa palīga, vajag ātri. Droši vien, kad mēs jau visu tā varam pateikt, lai es neteiktu to pašu, lai mums kopā sanāk 3 mānekļi, tad to jau es arī teicis vairākas reizes. Arī citreiz man privāti jautā, ko? Rotiņš tas ir skaidrs, bet es teiktu, ka orbits 110. voblers. Tas būtu tas, kas arī, principā, ja tur ir kaut kāda līdeka, tad viņš viņu noķers. Jā, šitas ir arī Tātad. Šitas ir 100%. Nav noslēpuma. Tātad tas ir balistiņš. Ļoti daudz gadu strādājis. Es esmu ar viņu ķēris gan līdekas burtniekā, tad, kad ir štīli. Man liekas, viena gada sacensībās 3 vai 4 līdekas noķēruši tātad. Asari un zandarti arī viņš ķēra koknesē, un tur mēs esam asari zandarti ķēruši ar viņu. Alūksnē esam ķēruši līdekas daudz ar viņu. Gan asari, viņš ir ļoti universāls. Un sports Latvijā ir arī mazo mānekļu sports. Lielam. Ļoti daudz mēs ķeram salīdzinoši mazas zivis. Jā, vēl ir tas, kas ir tieši tā Kaspara fiška, kad diezgan smaga gala, un te ir 5, bet principā es zinu, ka tu pateikt 9, 7, tā, lai viņš ātri krīt un uz offset. Tad tu viņu var arī dabūt daudz kur cauri. Manējie būtu šitie. Šito asaras ar loku iekšā, līdeka, zandarts, viss loku. Bet tas jau jums ir gumijs tur? Gumijs, protams, gumijs. Šitas būtu manējais. Es domāju, ka īstenībā par to komandu var rezumēt tā, ka mēs e-bot fishing tīmā īstenībā uz to
Tad es uzskatu, ka pareizi komandas darbu gājām kaut kādu 4 gadus vismaz. No tās idejas, kā vajadzētu būt, līdz kamēr viņi normāli sāk strādāt. Tā ir tā ir disciplīna, jo, protams, kad visi mēs esam personības un visiem mums ir kaut kādas savas domas, bet ir disciplīna, tas ir sapulcs, katram konkrēti ir savs uzdevums, katrs izsaka savu viedokli, mēs visi analizējam to informāciju kopā, nekas netiek slēpts. Un tad, protams, tiek veidotā viss tā informācija komandai kopā, kā vienam veselumam, nerunājot par ekipāžām. Tad jau mēs sākam, pēc tam jau domājam, kurš ko, kur. Jo, mēs domājam, ka tikai tā tu var dabūt to kopējo ainu. Galvenais ir disciplīna, jo, protams, kad es piekusi vakarā, tad negribās tur, kas tur, ko tur, cik ir reizes, ka mēs tur kamēr sasauc vienu otru. Tā mēs viens otru tur paskubinām, tā viens tā otrs, bet, tas tad ir jācenšās. Un tas pats jau bija arī pasaules čempīts, protams. Es var nevaru iedomāties, kā varētu būt, kā mēs kaut drusciņu varētu sasniegt to, kas bija, ja nebūtu tā komandas darbs, visu komandas. Internetā bija tā rakstīts. Internetā bija rakstīts, ka šitādi te laiva un šitie visi ekoloti, tas ķer zivis paši. Nē, tad tās ir muļķības. Sanāk vienkārši, ka tās ir muļķības. Nē, bet internetā nevarētu būt muļķības. Kā nevarētu? Kā internetā var būt muļķības rakstīts? Ja internetā bija tā rakstīts, tad tā jābūt arī. Internets ir gudrs, jā. Taisam konkursu par labāko atšuvienu no tā, ka neķerās zivis. Tad pirmais iesūtītais variants mums ir debesīs ir 2 saules. Kādu jūs piedāvājat variantu? Bada vējš, austrumu vējš, tas ir. Bada vējš tātad. Kas tagad arī ir? Kas par? Maska ir, kad viss zivs ar elektrību ir izdauzīts. Tā nav viņš vienkārši. Man maska nevajag, es asaru noķēru. Ir vēl jautājumi tev? Nav pareizie mānekļi. Mums nav pareizie mānekļi. Pareizi, veči, mēs dienas pareizo krāsu neesam atraduši. Ko mēs te darām? Veči, bet kam tas kas? Davai, mainam. Kas tas mainam? Dienas krāsu nav. Mums varētu ir ālovku nākā. Jā. Nokoda. Jā. Ej, Tā, tur ir. Domājies, kā tur ir. Apmetās. Jā. Vīda kapēļa. Orbita. Bet mēs jau tagad jums nedosim to iespēju, ka mēs tagad teiksim visu cauri. Jo sportists nekad nedara ko. Nepadodās. Maza zivtiņa. Wobbler tomēr. Wobbler. Tā ir ļoti maza zivtiņa, bet tā ir zivtiņa. Tā zivī nav. Un re, kur atkal viņai ir tas tārpiņš virsū. Mēs viņu parādīsim. Oi. Re, kur arī bija šitāds te kaut kāds te. Re, kur te visi tārpiņi. Tas te. Jā. Nadok to zivtiņu. Labi, tā, kas aizgāja iepriekš, tā bija mērā, un šitā nebija mērā. Bet, tad, kad neķerās nekas, tad, jā, tad orbits tevi glābs. Tāds tie paši.
Man jau vispār neko nevajag, man nekādas problēmas nav. Mēs tagad izrunājām visas lietas, jā. Jūs parādījāt savus vērņakus. Jā. Es noķēru zivi, Kaspars noķēra zivā, kas jūs tādi vispār esat? Jūs atvedāt uz kaut kādām... Bet mēs īstenībā jau mēs atvedām jūs, lai jūs noķertu zivi. Protams, viņi jau bija gīdi, viņi jau neķer. Klients jau neķer, klientam jau jāķer. Mēs esam klienti. Es domāju, ka diena ir izdevusies. Jūs noķērāt kāds pa savu zivī. Jā, klients apmierināts. Klients ir apmierināts. Tagad mēs brauksim ciemos pie jums. Mēs jums parādīsim tur tā. Mēs jau parādījām, kā ķīsī ir. Tur ir, bet neņem. Pirmā kārtām, ko es jums gribēju pateikt. Ja jums gadījumā vēl nav makšķerēšanas karti, un jūs izdomājat šogad vēl makšķerēt, tad var nopirkt viņu 1 dienas internetā, makšķerēšanas karti LV un aplikācijā Manacop. Tas tā. Un arī jaunās kartes jau tūlīt varēs. Kāds mums bija uzdevums? Mums bija tagad Latvijas izlases saliedēšanās pasākums. Pilnīgākajā kaut kādā strautā, kas saucās Lielupe. Sūros apstākļos mēs kaldinājām komandas garu un nākamo gadu. Mēs tā kā šeit stāvam visi, tā es redzu savā sapnī, ka mēs stāvēsim uz piedestāla. Pasaules čempionātā. Āmen. Un ne uz tā zemākā. Pakāpē. Bet līdz tam vēl nodzīvosim un būs vēl daudz sopasgāršas sērijas un mums jau nākamgad ir čempionāts priekšā un mēs jūs mēģināsim apķert. Tā kā jūs to nesadomājat. Čau. Nie wiem, czy sam tego chcę, lecz nikt tu